Meža saimnieks Lācis jau bija krietngados. Pakaklē pat, ka žogs sāc sirmot. Tas no rūpēm mēdza aizbildināties Lācis. Negribējās, ai kā negribējās vīram atzīt, ka uz muguras sagulusi gadu nasta. Tā lab kā aizvers nespēja tik veikli patecēt kā jaunībā. Derētu tev, Lāci, pieņemt kādu palīgu, reiz lišķīgi ieminējās Lapsa. Pats tikšu galā ar visu, īgni atrūca Lācis. Vai esi manījusi, ka mežā kaut kas nebūtu tā, kā vajag? Ka darbi nevestos? Ka putniem mazuļi neizšķiltos? Ka zvēri bērns godam neizaudzinātu? Ko nu par to, saimniek? Tavā mežā vislabākā kārtība. Es jau tikai tāpat vien tevis labad ieminējos. Ja mani par rakstvedi pieņemtu, tev puse rūpju atkristu. Es, piemēram, varētu uzskaitīt visus mazos zaķēnus, kas šovasar pasaulē nākuši, un putnu līgzdas, kas juku jukām pa ciņiem un krūmiem izmētātas. Tu varētu pavēlēt irbēm un citām sīkalām, godprātīgi nostāties ierindā, kad es vēlos pārbaudīt, cik tās treknas un mīkstas. Pazūdi, ierēcās Lācis, un tik veikli pasitās uz Lapsas pusi, ka tai pazūd jebkuru vēlēšanās taisnoties. Labāk jau dot kājām ziņu. Bet Lācim labā oma bija pagalam. Nemieris iegul sirdī. Ko tā Lapsa tā? Varbūt tiešām viņš kļūst vecs un neman kā mežā darbi rit. Un kaut gan bija patīkam pie saulē palaiskoties, Lācis smagi noelsies, cēlās kājās un gāja pārlūkot mežu. Necik tālu neticis, apstājās bērs smalcītē. Kas tad tas? Vai rudens jau klāt? Garā zāle kā bērtin piebērt ar dzeltenām, iersātām, rudām lapām. Paslēj degunu uz augšu, paskatījās kokos. Tur tas pats, bet tikai zargalos vien. Mīļie, vai tad jau rudens salnas bijušas? Es savā biežajā kažokā vēl nekā neesmu manījis. Čuk, sveiki, saimniek! Ko viens pats tā runā? Āre, tāpat vien prātoju. Rudens nāk, salni jau lapas nokodusi. Ki. Vāvere paspīdināja savus smailos priekšzobiņus. Tas jau nav salnas darbs, un tās nav lapas. Tās ir sēnes, labas sēnītes, rekā saviesušās pēc lietus. Kopš kura laika sēnes aug kokos? Neaug. Tas mans un manu meitiņu darbs žāvējam ziemai. Jāpasteidz, kamēr laiciņš jauks. Sāksies lietavas, kur tad žāvēs? Bet ziema gara. Neba no ar čiekuriem vien dzīvosi. Man jau ogu arī savākts pa pilnam. Mellenes, zemenes, avenes. Tikko pāraudzīja brūkliņciņus. Sāks ārtoties. Būs jāsūt bērni paogot. Mūsu dzimta visa uz saldumiem kāra. Jā, man arī nekas nav pretī. Lācim pat siekals saskrēja mutē. Šķita degunā iesitamies medus smaržu. Vadzi, sprīgacīt, vai neesi manījusi kaut kur tūmā bites? Te pat noras malā liepa, veca kupla. Saulēkt pusē dobums. Pateicos. Jāpaskatās, kā pa vasaru strādājušas. Lācim kājas sāk cilāties tik veikli, it kā gadu smagums būtu palicis bērs smalcītē. Sveikas strādniecītes, vai ražena vasara? Ražena, tik neatņem visu. Ziema gara, kā dzīvosim, kā bērnus pabarosim. Vai nu tūlīt visu? Lācis bāž ķepu bišu mājā iekšā un grābi kā ar lāpstu. Vienreiz, otrreiz, trešo. Pietiek, iespiedzās sardze. Bet Lācim aiz vecuma ausis laikam tādas pakurlākas. Ķepa tikai ceļo no dobumu uz muti, no mutes uz dobumu. Māsiņas glābjam, kas glābjams, lai manā bites un metas negaušam virsū. Gan Lācis mierina,
Kuš, kuš, gan ar brīvo ķepu gainā, bet bites kļūst arvien negantākas. Tīrās neprašas, saimnieku nepazīst. Nu labi, kāps ar lejā. Vēders jau tā kā būtu pilns, un ķepā saldumu ilgam laikam pietiks. Ai, tagad darētu kāds smalks skaidra ūdens. Kājas nogriežas uz strauta pusi. Krikt, krikt, krikt. Kas tur tā strādā? Bebru ģimene. Labu veiksmi, ko darāt? Sveiks, saimniek, pats redzi. Ziemai gatavojamies, kokus gāžam. Ū, jā, kādu lērumu te esat salaiduši. Vai tad nepietiks? Kur tik daudz liksit? Dambis jānostiprina, lai rudens un pavasar palos neizskalojas. Māja jauni griesti jāuzliek, bet sīkie, mīkstākie zariņi jānoliek ziemai, lai būtu kāds stingrāks kumos uzkodām. Tad upei ledus vāks virsū, tad mežā netiksi, bet ar zivīm vien dzīvošana grūta. Nu, bērni, saraujam, saraujam! Acim redzot, tu prātīgs un gādīgs vīrs, bebri. Par tevi man nav ko bēdāt. Strādā vien strādā. Lācis padzērās un gribēja iegriezties eglienā, sev ziemas mājai vietu nolūkot. Uz takas izliec zaķis, dejo, kūliņo, līksmojas. Ehe, garausi, kas tad tev par svētkiem? Saulīte spīd, laiciņš silts, vēders pilns, tā labar priecājos. Bet ziemai esi sagatavojies? Bargi noprasīja Lācis. Kā ne? Esmu. Baltu kažoku pasūtīju. Apvilkš, tad sniegā man neviens nemanīs. Kažoku, tad kažoku. Bet par ēdamo parūpējies? Vai kopā ar mani uz ausi liksies? Kur no zausi? Tad jau es tās pa ziemu pavisam nogulēšu. Un kas es būšu par zaķi bez ausīm? Nu tad kā? Ko ēdīsi? Vai tad ēdamā trūkst? Redz, cik mīkstas, jaukas apsītes visapkārt. Visu ziemu tepat vien jau stāvēs, nekur nepazudīs. Mizi tik saldāk vien kļūs. Ek, gudrinieks, gudrinieks, redzams, arī par tevi man raižu nav. Ko tā lapsu pļāpāja? Par palīdzu nākšot, mežā kārtību ieviesīšot. Kādu kārtību? Te jau viss ir kārtībā. Katrs pats zina, kas un kā viņam vajadzīgs. Vecais lācis var iet un mierīgi atpūsties.